Jau kopš 2004. Gada vairāki Līvā novada uzņēmēji izveidojuši fondu, kura nolūks ir piešķirt talantīgākajiem Līvā novada studentiem mācību stipendijas. Šogad tam pieteicies rekordliels skaits studentu. No 23 gribētājiem stipendijas studijām dažādās Latvijas augstskolās piešķirtas 14 studentiem. Cilvēku panākumu un tā tālāk arī dzīve uz vietas ir ļoti atkarīga no izglītības. Tas bija arī tas galvenais stimuls, lai palīdzētu Līvānu jauniešiem, un tagad arī Līvānu novada jauniešiem, iegūt labu izglītību, lai viņi vairotu mūsu pilsētas un novads slavu un tā tālāk gūtu panākums. Šogad stipendiju kopējais fonds sastādīja 12 500 latus. 8 000 latus iedoja Daumans Pfafrots, 3 500 latus Pēteris Romanovskis, bet Edgars Pīgoznis 1 000 latus. Šonedēļ uzņēmēji kopīgā sēdē iepazinās ar studentu iesniegumiem, sekmju izrakstiem, kā arī dokumentiem, kas apliecina ģimenes finansiālo stāvokli. To vai piešķirt stipendiju noteica arī izvēlētā studiju programma. Uzņēmēji bija gatavi atbalstīt tās studiju jomas, kas var nest atdevi tautsaimniecībai. Viens no uzņēmējiem, Daumans Pfafrods, informēja, ka Latvijas izglītības sistēma kopš 90. Gadiem veicinājusi tieši humanitāro zinātņu popularitāti. Šie cilvēki, varētu teikt, patērē tīri uzņēmēja darbības radītos augļus un līdzekļus, bet viņi paši nerada šādu pievienotu vērtību. Tikai veicot konkrētu uzņēmēju darbību veidojās līdzekļi un tā tālāk, kuras var novirzīt gan pašu darbinieku stimulēšanai un labklājībai, kā arī pastarpināts ar nodokļiem, gūst arī pilsēta, novads un arī visu valstu kopumā. Stipendiju nolikumā iestrādāti punkti, kas motivē jaunieti atgriezties strādāt Līvā un novadā. Tev ir rezultāts, ka šie studenti ir vairāki, kuri jau strādā Līvānu novadā. Tas ir pats lielākais. Ir kas varbūt atraduši darbu citur un ir atmaksājuši jau, kā arī nolikums to paredz. Ir kuriem mēs arī un arī uzņēmējs tomēr no attaisnošu iemeslu dēļ viņi nevar strādāt šeit. Tā kā vērtējums ir tikai pozitīvs. Šogad stipendijas tika piešķirtas dažādu studiju programmu studentiem, piemēram, optometrijas, telekomunikāciju, kokapstrādes un ķīmijas inženieru, elektronikas un citās jomās. Stipendijas jauniešiem piešķirtas uz 10 mēnešiem, jeb vienu mācību gadu, no 450 līdz 1 000 latu apmērā, atkarībā no atbilstības nolikumā izvirzītajiem nosacījumiem.